Labrīt, labrīt, dārgie mīļie brāļi, mās, Jēzu Kristu, lai Dievs jūs bagātīgi svētī šī rīta. Programma iesāc jaunu dienu ar to kungu kopā ar jums, es Artūrs Rīžčonuks. Ir patiesi prieks būt kopā ar jums atkal rīta programmā un ir patiesi prieks, kad mēs varam iesākt kopā ar to kungu. Ne jau rīta programmā, bet katrs savā kambarī, katrs savā lūkšana vietā pie Dievu vārda, lūkšanā, kad mēs tuvojamies pie debesu troņa. Protams, mums nav jāiet uz kādu fizisku vietu, lai sastaptos ar Dievu. Tas ir mūsu gars. Jo Jēzus teica, pielūdziet Tēvu garā un patiesībā. Jēzus teica tādas vārdas, Jāņa evaņģēlijā 16. Nodaļā, kādā pantā, pasaulē jums ir bēdas, bet turiet droši prāt, es pasauli esmu uzvarējis. Jēzus uzvarēja nāvi. Viņš nomira pie Golgātas krusta. Viņš izsaucās visu piepildīts. Viņš samaksāja par taviem un par maniem grēkiem. Viņš atbrīvoja mūs no velna varas. Viņš mūs darīja par Dievu bērniem. Mēs piedzimām no augšienes. Svētais gars ienāca mūsos. Mēs esam jauni radījumi Jēzu Kristu. Un ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka Jēzu Kristu mums pieder uzvara. Ka Jēzu Kristu mēs paliekam uzvarētāji. Neatkarīgi no tā, ka pasaulē ir bērns, ka pasaulē ir izaicinājumi, ka pasaulē ir ļaunums, ka pasaulē ir netaisnība, ka mīlestība daudzos izdzies, kā Dievu vārdā ir teikts. Un tomēr Jēzu Kristu mēs esam vairāk kā uzvarētāji. Jo pateicoties viņa Golgātas upurim, mēs to varam baudīt šodien. Mēs varam dzīvot un palikt viņa uzvarā dienu no dienas. Neatkarīgi no tā, kas notiek šodien pasaulē, mīļie. Apustuls Pāvils saka, vajāšanas ir, un viņām ir jānāk. Izaicinājumi ir, un viņiem ir jānāk. Grūtības ir, un viņiem ir jānāk. Un tomēr mums paliek uzvara. Mums paliek viņa miers, mums paliek viņa klātbūtne. Mēs zinām, ka mēs nepaliekam zaudētāju statusā, jo Kristus samaksāja uz Golgātas krusta. Viņš samaksāja par tevi un par mani. Ja tu kaut ko šodien gribi pienest klāt pie Jēzus upuru, tu neko nevar pienest klāt, jo viņš visu ir piepildījis. Viņš visu jau ir padarījis. Tu var tikai pacelt rokas, kā Dieva vārā teica, bez dusmām un bez bailēm un pateities debesu Tēvam. Paldies Tev, kungs! Paldies Tev, Tēvs! Paldies, ka Jūs atbrīvojis mani no velna varas, ka Jūs atbrīvojis manu elus ugunīm. Mīļie, mēs visi bijām pelnījuši vienu sodu, bet Dievs mūs ir atbrīvojis caur savu dēlu Jēzus Kristu, ka Viņš mūs ir atbrīvojis no visa tā soda, ko mēs bijām pelnījuši. Jo viss sods, Dieva vārdā teica, visi mūsu grēki, visi lāsti, visi sāpes un ciešanas tika uzkrauts viņam, lai mēs šodien varētu baudīt brīvību. Ja jūs teica, pasaulē jums ir bērns, bet turiet droši prāt, es pasaules esmu uzvarējis. Mīļie, tad, kad tu dzīvo šodien, tev vajag apzināties, kas tevī mājo, kas tevī mīt, kas ir tas, kas ir tevī mīļais. Brālu mās, augšām celšais Kristus. Mēs šodien zinām, kad tuvojas svētki, lieldienas, augšām celšanās svētki. Un viss teiks, Kristus ir augšām celšanās, viņš jau ir augšām celšanās, viņš jau ir dzīvs, dzīvs tevī un dzīvs manī. Tāpēc dzīvojiet šajā ticībā, zinot to, ka mēs, mīļie, pārgājuši no nāves dzīvībā, varam dzīvot kopā ar Kristu, dzīvot ar uzvaru. Esiet bagātīgi svētīti Jēzus vārdā. Amen.